Dodamies uz izstādi auto otrā daļa – Eksotika. Ir arī ārā neliela ekspozīcija, te biļets nevajag. Smagais, katru izstādi šitie ir. Nu re, te ir arī militārais stūrīt. Vai var just, kad ir komplektēts Valmierā? Nu, protams. Portāls iauto.lv piedāvā. Neoficiālajā standā, bet kā jau Eksotikā noslēpies ir Lamborghini Urus. Izstādē auto pirmā daļa jau ir publicēta iauto. Ejam tagad uz otro Eksotiku. Es zinu, ka pirmā daļa bija pa garu. Iešu tagad uz Eksotiku, īsti parādīšu galveno, bet nu tiešām jauna auto daļa bija ļoti interesanta. Lūk, ierodamies, viens no top 10 objektiem ir uzreiz izstādīts. Restaurācija un tāda konfekta. Ļoti dārgs un ilgs process. Džeki mauc. Arī pa ūdeni ātrumiņā. Tagad sludinājuma ievietošana ZIP ir bez maksas. Pamēģini! Portālā ZIP LV. Gudri sludinājumi. Taisīšu īsu. Re, kur viens. Nu labi, nu jānofilmē ilgāk, bet Džeks ir reāli centies. Varbūt šis bija lieka, bet nu tur šis tas ir interesants attaisīts. Tā no pirmā acu uzmetiena nevar saprast, kas te notiek. Nu jā, auto klubi, Jump Fest, tātad Japāņu auto ražotājiem būs kāds pasākums. Cilvēks sēž nopietns. Nu, skaņa, saprotu, šeit būs kaut kāds izaucinājums. Te laižamies. Protams, ka bārs, M5. Tā. Nu, re, un bērni grib skatīties Latvijā populārāko lietoto auto uz ceļiem. Volvo. Ko mēs tur varam nokomentēt? Nu, neko, vismaz deg lukturs. Ir arī numurs, auto no Zviedrijas varam redzēt. Tas iekšā ir diezgan interesanti uztaisīt. Moči. Smagie. Lūk. Mākslā, kādam liekas kaut kas īpatnējs, aerogrāfija. Nu, ir. Viss nozīmēts. Es domāju, ka lielākais šīts ir īstenībā tādiem mazajiem, te iekāpt iekšā. Līdz šejienē. Tas pirātu auto. Nu, teiksim tā. Gan jau, ka ir mīlētāji, kam tas patīk. Jāpaskatās, kā no muguras ir nostrādāts. Jā. Šitā ir cita pasaule. Šis gan ir manā skatījumā gaumīgi. Gan izvēle, gan krāsa. Forši. No manas laiks. Sēdināts. Redzam godalgas. Mēģina atdzīvināt. Skaņa gaisma. Vienīgais pirmais BMW. Bija viens, bet šis jaunākais. Kā jau parasti BMW Latvijā uzskata, ka nav jāpiedalās šādos pasākumos. Katrā ziņā kaut ko interesantu ieraudzīt, nesaprotot, kāds ir doma gājiens, kāpēc tas motors droši vien ir iespējams. Tunings. Kā mēs redzam, fotosesija notiek. Un redzam, ka te kāds ir nopietni darbojies. Wow! Klasika. Ir mums daudz cienītāju šādu tipu automobīļiem, tā kā arī būs ko redzēt. Un pie reizes arī uzspēlēt. Šis skaņas stends ir iespaidīgs. Nu jā. Šis jāatzīmē, gribētu redzēt šito ielāts. Un būtībā tas arī ir viss. Re, kur man ir palikusi tikai šitā līnija. Un būsim galā. Amerikāņu stūrīts. Simpātiski. Siens. Pat uzlicis vēl mehāniķis, protams, strādā apakšā. Jā, autoklubu, ķūnīgi, skaņa, ja tev tas patīk un interesē. Arī reku pasties. No smoku uztaisīts ir. Tā,
Tāda mums izskatās izstāde. Bet, ja tev patīk šis video, lūdzu spied like. Un, ja gadījumā vēl neesi mūsu kanāla abonents, tad piesako iAuto. Portāls iAuto.lv piedāvā